Lai jaunos vecākus nodrošinātu ar saulēcīgu un vispusīgu informāciju par riskiem, kas apdraud bērna drošību, vecāku organizācija Mammām un tētiem LV šodien nāk klajā ar praktisku padomu grāmatu, kā nosargāt savu bērnu. Tā vecākiem būs pieejama bez maksas dzemdību namos un bibliotēkās visā Latvijā, kā arī, protams, lasām digitālā formātā. Bet vairāk mēs jautāsim portāla Mammām un tētiem LV galvenajai redaktorei, arī vienai no grāmatas līdzautoriem Gunitai Krilovai. Labrīt. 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 Tā vien šķiet, ka tās tēmas ir mūžīgas no paudzes paudzē, protams, un šķiet, ka ja praksē īsti nesaskarās vai pat no savām kļūdām nepamācās, tad diezgan maz ko varbūt var iemācīties, maz kas aizķerās, kamēr tu pats nesaskaries, bet nu tomēr, domāju, ka padomiem tomēr ir sava nozīme, vai tāda ir tā grāmatas funkcija, vienu vietu salikt svarīgo, kas varbūt ir izmētāts pa internetu vai citur apkārt. Jā, grāmatiņā tiešām ir vienu vietu salikt viss svarīgākais. Par to, kas apdraud bērnu, jo kļūstot par vecākiem ir loģiski, ka jaunie vecāki var visu nezināt. Viņu tēmu lokā iepriekš bija citi jautājumi, par ko interesēties, un tagad ir bērns, un protams, viņi nezina, ka karsta kafija varbūt ir tik ļoti bīstama vai asi naži vai baterijas un šīs te lietas. Bet viens no grāmatas mērķiem ir ne tieši varbūt tik ļoti biedēt, bet kā varētu tiešām apzināties tos riskus, ieejot jaunā telpā, ka es zinu, uz ko man vajag pastīties un par ko padomāt. Bērnu traumatisms, diemžēl, Latvijā ir ļoti augstā līmenī. Par to ir daudz runājuši bērnu slimnīcas, mediķi, stāstot par traumām, ar ko katru dienu saskaras, arī par to, kādas sekas tas var atstāt, pat nedodies uz visu dzīvi bērniņam. Bet, kā jūs teikt, cik vispār tā informācija par to, kas ir droša telpa, kāda ir droša vide un kāda atbildība ir jāuzņems vecākiem? Cik tā ir pieejama mums? Informācija ir pieejama, bet droši vien sadrumstalota. Tieši tā varbūt pietrūkst arī vienas tādas vienotas skatījuma, kā tad šie jaunie vecāki tiek izglītoti, informēti un kā viņiem šī informācija nonāk. Tā citreiz ir uz vecāku pleciem, vecāku iniciatīva, cik viņi daudz to paši meklē, ko viņiem kāds cits pastāsta. Nu, un citos gadījumos notiek kaut kas tāds sliktāks un pēc tam tad jau ir jāmeklē rokā. Mums noteikti ir saskars ar vecākiem diendienā. Ko viņi paši saka? Vai viņi meklē, uzticoties, kā mēs sakam, Google mātei, vai tomēr prasa paziņām, kuriem varbūt tomēr tas jaunās paudzes, tā pieredze ir bijusi pirms tam, kāds mazulis piedzimis. Kas ir tas reālais ceļš, kādu iet? Tas, ko mēs redzam, šīta grāmatiņa, kā nosargāt savu bērnu, pirmajā redakcijā iznāca 2011. Gadā, pirms vairāk nekā 10 gadiem. Viņa bija plānā, ka šī ir papildināta, atjaunināta. Toreiz grāmatu varēja arī saņemt mamām un tētiem birojā un stāvēja rinda. Pēc tās grāmatas mēs redzam to, ka ja agrāk informācija par drošību likās ļoti garlaicīga un netieši man vai netieši uz sevi neatiecināja vecāki to, tad tagad materiāli portālā tiek lasīti arvien vairāk video padomu par to, kā izglābt bērnu no aizrīšanās vai tam līdzīgi. Tie tiek arvien vairāk lasīti un tā kā šīs tēmas nonāk vecāku apziņā. Jūs sakat, grāmatiņa bija plānāka, tagad ir biezāka, bet tas nozīmē, ka dažādi apdraudējumi ir kļuvusi vairāk, vai arī jūs vienkārši skaidrojat plašāk, vai varbūt tie ir papildināti ar kādu aktuālu informāciju, kas 11. Gadā īsti vēl nebija aktuāla? Tieši tā, šeit ir jauni apdraudējumi nākuši klāt, dažādi pārvietošanās līdzekļi ir citi, elektroskūteri, tādas lietas nebija tik izplatītas, arī šeit ir iekļauts sadaļa par to, droši internetu lietošanu, lai arī grāmata ir par bērniem līdz 6 gadu vecumam varētu šķist, nu, ko tad 6-gadnieks īsti internetā var izrīt. Pats ar skūteri viņš noteikti nebrauks, tas esam redzot ar pieaugušu atbildību. Ar pieaugušo, jā. Vai arī internetā, ko līdz bērnam tiek iedots ierīce ar internetu, ir jādomā par to, kā pasargāt bērnu no tā, kas viss var notikt internetā. Tā var teikt, tā 21. Gadsimta atsvaidzinājums. Jā, noteikti. 15. Gads gan arī bija 21. Gadsimts, bet nu, es tā saprotu tās tehnoloģijas, kas nāk. Šīs atziņas, no kurienes tās lielākoties tomēr, var teikt, ir apkopotas? Vai tas ir un tiešām arī tādiem pieredzes praktiskiem stāstiem, ko varbūt ārsti ir dalījušies, ar ko saskaras, varbūt arī paši vecāki, vai tās tomēr vispār zināmas teorētiskas formulas, nu, kuras neatkarīgi no dzīves vietas un dzīves situācijas visiem būs vajadzīgi? Grāmatas konsultanti ir ārsti speciālisti no Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, tāpat arī veselības ministrija ir konsultējusi. Tā kā tie ir cilvēki, kas dienā saskaras ar šiem te gadījumiem, tie ir speciālisti. Un arī katrai nodaļai sākumā ir tādi praktiskā informācija no Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, tā kā izvilkumi no ziņu virsrakstiem.
Piemēram, mazulis norīs rotaļlietas smagdētiņu, gūstot smagu zārnu trakta bojājumus. Nu, un tā tālāk, tā kā ieskats katrā nodaļā, un tad skaidrots praktiskās lietas, kas vecākiem jāatceras. Līdz 6 gadu vecumam ir dažādi tie nogriežņi, tomēr viengadnieks, divgadnieks, nu, viņš krietni citus riskus var piedzīvot nekā droši vien piecgadnieks vai tuvāk jau tiem 6 gadiem. Vai grāmata arī ir tā dalīta pa vecuma posmiem hronoloģiski, vai Jā. Tur katrs vienkārši sava bērna riskus var izvilkt pats? Ir arī par zīdaiņiem, par vietas sagatavošanu zīdainītim, par guļvietas sagatavošanu, par mājvietas sagatavošanu, bērnu ienākšanai. Tā kā tas ir katram vecuma posmam pielāgota informācija. Nu, ko izlasīt, ielāgot, atcerēties un pielietot dzīvē, nu, nevis pašam no savām kļūdām Jā. Mācīties. Paldies par šo darbu, kas paveikts. Jā, pavisam īsti, kā šo grāmatiņu varēs iegūt? Grāmatiņa ir tiešām jau pieejama dzemdību namos un bibliotekās. Esam aicinam vecāks nākt pie mums uz biroju Brīvības ielā 40 Rīgā, kā arī portālā mamam un tētiem, to var lejupielādēt bez maksas. Būs rindas, domājat, pie jūsu biroja atkal vai šogad? Internetā droši vien būs rindas, kā jau. Un mēs arī noteikti aicinām citus dzemdību namus, kas nav saņēmuši grāmatiņu pieteikties, lai